Kad jūs pēdējo reizi bijāt Rēzeknē? Vispār Latgalē? Protams, daudzi no mūsu skatītājiem tur dzīvo, bet pārējiem varētu būt interesanti, kas tur notiek. Piemēram, satiksmes drošības jomā. Mums jau rādās, ka visas akcijas un kampaņas notiek tikai Rīgā, bet izrādās, Latgale ar pārrobežu projektu palīdzību šī varēja patstāvīgi. Mēs, piemēram, nonācām pasākumā Rēzeknes kartiņu trasē, tumsā, kur pats policijas priekšnieks bērniem mācīja, kā izdzīvot tumsā uz ceļa un kam noderīgs atstarojošs apģērbs. Kas, teiksim, ļoti traucēja braukt? Ja sniegs vai lielis. Tas noteikti, bet vēl? Poķi priekšnieks. Ap pretim braucošās mašīnas trauzē? Jā. Ļoti, tad apžilgina, jā. Tad vienu brīdi liekas, ka neko neredz uz tā ceļa. Tad mums ir divi palīgi, kā jūs redzat. Viens ir tērpies gaišās drēbēs, otrs melnās drēbēs. Jā. Tagad mēs iedomāsimies un skatīsimies, kad mūs pazuda šis te melnais onikulis no mūsu redzesloka, kad pazudīs šis te baltais onikulis. Jā. Pateiksiet man priekšā? Jā. Varam iet? Nu, varat iet. Tā ir reāla dzīve, ko mēs vienmēr redzam uz ceļiem. Ja cilvēki neizmanto likumā noteiktos atcerotājus. Nu, mēs melno redzam vēl? Melnais stāt! Un baltais iet tālāk, redzat? Mēs viņu vēl redzam. Nu, viss ir forši. No kurien šī ideja tā bērniem strādāt ārā? Tātad ideja radās mūsu projekta ietvaros viesojoties pie Igauņu kolēģiem. Viņi ar šo ideju, ne ar ideju, pašu akciju jau nodarbojas no 97. Gada, pareizi sakot, jā. Mēs šajā akcijā bijām un projekta ietvaros, teiksim, uztaisījām šo te martu, jā, šo te melno leli, arī kas ir akcijas nosaukums. Nu, un faktiski šajā rudenī mēģinām iedzīvināt šo akciju dzīvē. Jūs tagad braucat un faktiski improvizējat satikšanos uz ceļa. Abi ar tuvo gaismu brauc. Bērni seko ceļam, bērni ar acīm skatās ceļam, ja? Štā, kunš. Nu, jau redzējāt kaut ko? Visi klusēja. Sākumā neredzējām, bet ar gaismu tikai redzējām. No, ja tur būtu gājējis, tās pastumšs šonkulis. Redz kā, izrādās, mēs varam arī kādu labu ideju no Igauņiem aizņemties. Bērni vienkārši tiek dota iespēja pašiem iejusties vadītājā lomā. Un redzēt to, ko redz šoferīts atrodoties pie stūres. Kad pazūd tas melnais cilvēciņš jau pēc 30 metriem. Jā. Tur arī viņiem atgādināja to jauno likumu, ka visiem jābūt atstarojuši apģērbā. Kā tas ir, vai tie bērni nākošu nodarbījumu, tu redz viņiem. Ir tas atstarojušies apģērbs, ir tā lieta vēl klībo? Nu, klībo, protams. Protams, ka šobrīd jau klībo, tas tie noteikumi grozījumi stājās spēkā 1. Oktobrī. Protams, ka tās vestes nav visiem, mēs cenšamies apgādāt, teiksim, ar sadarījos partneru palīdzību skaidrot. Neteiksim, ka piemēram uzreiz drastiskus naudas sodas vairāk tiek piemēroti brīdinājumi, ja dalīti šie atstarojošie materiāli, cik nu tas ir fiziski iespējams. Bet mēs domāju, tas iesies arī praksē kādreiz. Bet šis nav vienīgais piemērs, kas radies sadarbojoties tuvākajām kaimiņu valstīm – Latvijai, Igaunijai un Krievijai. Pārrobežu projekts deva iespējas mums arī attīstīt vairākas akcijas satiksmes drošības jomā un tika izvesta akcija jaunais satiksmes dalībnieks, kuru nosaucam par drošais ritenis, un Latvijas puse uzņēmās un novadīja šo te pārrobežu startautisko bērnu velosipēdistu sacensības drošais ritenis, piedalījās komandas no Igaunijas, piedalījās komandas no Krievijas un Latvijas. Un līdz ar to bija bērniem ļoti tāds, nu, patīkams pārdzīvojums, kad bija iespēja sacensties ar saviem vienaudžiem no jauno, no citām republikām un parādīt savas spējas, prasmes. Redz kā, latgalieši rosās, dar ko var, gan bērnus māca, gan ceļus un ielas sakop, gan sacensības rīko lieliem un maziem. Ir gan notikumi, gan paliekošas lietas, kā piemēram ielu labiekārtojumu vai laukumus velosipēdis sacensībām. Lūk, visam parasts apsnītis laukumiņš pie skolas. Bet ja mēs zinām, ka te agrāk atradās bedrēni pļauma kaut kāds sapelējuši šķūnīši, tad tagad te viss ir kārtībā un vasarā notiek jauno velospēdis sacensības. Laukums ir šeit tāpēc, tieši šajā skolā bērni ir kādreiz vinnējuši Latvijas Republikas jauno satiks dalībnieku sacensībās Ronīšos. Ja jau šie visi projekti notiek pārrobežu sakaru uzlabošanai, tad, protams, kaut kam interesantam jānotiek arī uz pašas robežas.
Te izrādās arī ir padomāts par braucējiem, un esot notikuši noguruma testi tālbraucēju šoferiem, kur uz robežas rindā gaidošajiem tiek piedāvāts noguruma pārbaudes, lai pievērstu vadītāju uzmanību problēmai, kas bieži vien ir vēl lielāks avārijas cēlons nekā alkohols. Tā varēja būt, ka pirmā Latvijā tāda akcija notika, jo tieši akcents tika likts uz krāvas automobīļu vadītājiem, kuri nav noslēpums, ka pie robežām pavada diezgan ilgus laikus, un viņiem tie apstākļi nav tādi, lai arī izgulētos, arī ceļa attālumi ir ļoti lieli mēroti, un tik tiešām mērot šo te miegainību, tika konstatēts, ka reāli krāvas automobīļu vadītāji ir ar potenciāli diezgan bīstamu tendenci aizmigt pie stūres. Dzērājs jau varbūt nojauši, ka nevajadzētu sēsties pie stūres, bet noguris vadītājs tikai jūtas kā varonis ar misijas apziņu, nevis bīstams satiksmai ar savu miegainību. Vēl vienu aktivitāti projekta ietvaros veicām, kad tika izvedoti bukleti un arī vietējos masu mēdījos tika sniegta informācija autovadītājiem par atšķirīgajiem satiksmes noteikumiem pārrobežu, teiksim, projekta ietvaros. Tad kādi atšķirīgi noteikumi ir Latvijā pret Igauniju vai Igaunijā un Krievijā. Lai autovadītāji, kuri dodas šeit pierobežos zona, teiksim, vai nu ciemos, vai kā citādi, vai ekskursijā, tomēr iepriekš braucot, jau varētu iepazīties ar šiem satiksmes noteikuma atšķirībām un nebūtu pārsteigti, teiksim, par to vai citu normu neatbilstību. Lūk, kā rosās cilvēki Rēzeknē un pierobežā. Ja saliek prātus kopā, daudz ko var izdarīt. Gan latviešiem, gan igauņiem, gan krieviem ir kas tāds, ko dot citiem, un lietas notiek.